Svētku laikā valsts policija Valmierā saņēmusi kārtējo izsaukumu. Vīrietis, kurš strādā ārzemēs un nesen ieradies mājās, izturējies agresīvi pret savu māti, kur izsauks palīdzību un lūdz, lai dēlu aiziet prom, jo baidās par savu dzīvību. Nu, es nezinu, kas īsti notika, kas viņam tur samaisījās galviņā, ja tā var teikt, nu, un tad arī viss sakās. Viss agresija, saukāšanās, bļaušana un nu, tad tika nogādāts uz iecirkni. Un arī iecirknī viss turpinājās. Viss kārtībā? Viss kārtībā vai? Hei! Pasmaidu vēl! Tā mums ir, diemžēl, ikdiena. Asargāzijā, tāpēc, ka viņš nepakļāvās likumsargu noteiktajām prasībām. Bojā inventāru, ar kāju sita restasārās, pļaudījās un nu, viss tādas darbības. Policisti novērojuši, ka svētku laikā viens no lielākajām problēmām sagādā tieši pilsoņi, kuri brīvdienās ieradušies Latvijā no ārzemēm. Jo viņi visi ir atgriežies no ārzemēm, un tad arī grib iedzert, visi iedzer, un nekad neviens neko nemāk normāli atrisināt. Pēc tam tiek iesaistīta valsts policija, pašvaldības policija, un varbūt arī citi dienas. Tātrā palīdzība ir miesbojuma nodarīšana, vairāk kārtīgi alkohola lietošana. Kādam naudiņa beidzās, tad ir jāiet uz veikalu un tad paņem, teiksim, tā neatļauta pa brīvu to darīt. Nakts turpinājumā policija aptur šoferis, kur pārkāpa ātrumu. Viens kungs apdzīvotā vietā brauc ar 68 km stundā, bet policists sodu nelika. Bet, nu, diemžēl situācija tāda, kad mazam bērniņam bija satraumēta kājiņa un viņi steidzīgi brauc uz slimnīcu. Nu, te mēs ieslēdām savu cilvēcīgumu un tomēr bērns ir bērns un tās traumas ir tomēr vissvarīgākais tajā brīdī. Pēc brīža policijas ekipāžu nostāda spēkra ceļmalā un veica alkohola pārbaudi. Labvakar, valsts policija, alkohola pārbaudīt. 6 sekundes mierīgi pušam. Vakar gaitā neviens reibumā braucošais netiek atrasts. Likumsargi saka, tas ir retums šajā laikā. Tikmēr tiek fiksēts kārtējais pārkāpums. Autovadītājs saņem 30 eiro sodu par braukšanu nepiesprādzējoties. Miks Kuncevičs, Dāju Cieviņš, Latvijas Televīzija. Vēl.